Es esmu Vaida, es esmu dzimtara sieva. Es esmu sieva. Mēs ar režisoru sapazināmies diezgan daudzus gadus atpakaļ. Un tad kaut kā tā, ik pa brīdim mēs kaut ko tā kā mēģinām sadarboties. Un tā līdz galam mums arī nesanāk, jo vienmēr kaut kas ļoti maziņš un tāds. Nu tad šis laikam būs lielākais paveiktais. Un es pat nevaru teikt, ka es ļoti būtu iedziļinājusies materiālā vai kā. Māris teica, ka viņam tāda doma, ka vajadzētu mums tādu filmu, ko rādīt tieši ap svētku laiku ziemā, nevis ap tiksim, jāņiem mums ir, ko latviešiem skatīties savas filmas. Jā, un ap jauno gadu mēs skatāmies krievu filmas. Nu, tā varbūt mums vajadzētu mēģināt piedāvāt kādu alternatīvu. Man likās paši, kāpēc ne? Neko negaidīt. Tas ir vislabākais. Iet un ļauties. Kā es ļoti ceru, ka tas varētu būt jautri. Noteikti vieglāk. Un nenopietnāk uztvert gan dzīvi, gan sevi, gan mākslu. Līdz ar to ļauties.